Tik visiem šodien būs neparasts viedoklis šajā viedoklī. Mēs trenēsimies ar Matīsu. Šeit mēs esam atnākuši uz ģimnāziju un mēs sāksim trenēties, tāpēc skatieties, kā mēs trenējamies. Un mēs sāksim ar iesildīšanos, tāpēc nekavēsim jūs un sāksim. In the arena, make a ground shake, make a crowd scream. Missing in our conquer enemy, bring the fire when I fight to the melody. Blood fire, you beginner, keep on the game, me a winner. Your man, them know me a leader. When I come in the arena. When I go in the arena, make a ground shake, make a crowd scream. Missing in a conquer enemy, bring the fire when I fight to the melody. Blood fire, you beginner, keep on the game, me a winner. Your man them know me a leader. When I go in the arena. Beigsim. Ierakstiet komentāros, vai jūs man patika vispār šis videoklips. Vai man vēl likt šādu veidu videoklipus. Un ierakstiet, kurš vēl no šiem maniem skatītājiem trenējas. Un tāpēc nākamais videoklips, droši vien, ko jūs redzēsiet, būs Latvijas simtgadei. Kā mēs braukāsim droši vien ar autobusiem pa visu Jēkabpili, nu jau autobusi būs par brīvu. Un tāpēc gaidiet nākamo videoklipu. Neizmantojiet šim videoklipam uzspiest like. Abonējiet manu kanālu, jo man jau diezgan strauji jau kanāls pēdējā laikā, tāpēc spiežat like, abonējiet kanālu un visiem čau!